Re, viss ēters ir te! Viņi bija pavisam naivi puišeļi, bet kad atgriezās bija īsti vīri, latviešu strēlnieki, kas viņiem bija jāpiedzīvo un jāpārdzīvo gan fiziski, gan emocionāli, varoņu stāsti, kas savijas ar valsts dibināšanas vēsturi. Par to vēstīs jaunā filma Dvēseļa putenis, kam par pamatu ņemt strēlnieku un rakstnieku Aleksandra Grīna romāns. Nu pat Dvēseļa putenim uzņemta pēdējā epizode un vairāk Judīta Čunka. Kreiso! Mēģinājums parādis gājienam pirms operātori ieslēgs kameras. Masu skatu režisors dot pēdējos norādījumus. Pārējie gaida savu kārtu, kad vajadzēs pievienoties ainai. Karš atnāk negaidīt un žēl 100 gadu atpakaļ daudziem jauniem puikām bija jāziedo savas dzīvības, lai mēs varētu dzīvot brīvā Latvijā. Sāpīgi apzināties, ka tik jauniem puikām to vajadzēja toreiz darīt. Tiek filmēta noslēguma epizode. Ir 1920. Gada 11. Novembris. No kara pārnākušie strēlnieki par jaunās Latvijas valsts nosargāšanu pateicībā saņem augstāko militāro apbalvojumu – Lāčplēša kara ordeni. Siet! Tikpat jauns kā toreiz strēlnieki ir vidusskolnieks Otto Brantovits, kuram uzticēta galvenā varoņa Artūra Vanaga loma. Piedzīvots ir viss, kas sākot no peldēšanās, no salšanas ziemā, no pirmās mīlestības filmā. Viennozīmīgi suru, jo tie bija pārsvarā jaunieši, kuri nekad nebija piedzīvojuši karu vardarbību un kuri uzskatīja karu kā tādu varoņu spēli. Neticam izaug, jo viņš bija jauns, naivs puika, tagad viņš ir vīriets. Filmēšana ilga 2 gadus, līdzās profesionāliem aktieriem ļoti daudz brīvprātīgo, kas piedalās masu skatos. Mēs esam veseli ģimene. Jā, nu gaidām, ka mums būs filmēšanās. Vēl neesam tikuši līdz filmēšanai. Filma jau ir tāda pati par sevi tāda fundamentāla un jā, un jā, nu kāpēc ne, ja ir iespēja. Nu pirmajā daļā gan man nesanāca iejusties strēlnieku tajā lomā, vairāk gan nošaut friču lomā, bet nu principā tas viss tās emocijas bija tāds diezgan pacilājošas. Es domāju, ka viņiem to kaujas garu uz augšu cēlu uzvaras. Man liekas, tieši šajā simtsgadē ļoti svarīgi mums atskatīties uz salīdzinoši tik ļoti neseniem notikumiem, kas bija, un atcerēties, ka šī valsts mums ir ļoti dārgi pasniegta dāvana un to novērtēt. Filmas Dvēseļa putenis pirmizrāde paredzēta Lāčplēša dienā 11. novembrī, tieši 100 gadus pēc strēlnieku uzvaras pār Bermonta armiju un Rīgas atbrīvošanas. Judīta Čunka, Ainis Skupčs, Latvijas televīzija.